Re! Viss ēters ir te! Latviešu teātra mākslas reformātora Eduarda Smīļa 135. Dzimšanas dienā Spēlmeņu nakts ceremonijā Dēls teātri apbalvot aizvadītās sezonas izcilākie iestudējumi un individuālie sasniegumi. Šoreiz konkurences intrigas vietā izceļot stāstus par teātriem un pasniedzot 13 skatuves naglas. Par mūža ieguldījumu apbalvots komponists Imants Kalniņš. Skatuves nagli ieguvējiem uzdevām būtisku jautājumu, kāpēc pasaulē pastāv teātris un kāpēc tam būs mūžam būt dzīvam. Droši vien tāpēc, ka ir kaut kādas lietas, ko mēs iespējams neprotam pateikt viens otram citādāk, kā tikai ar teātra palīdzību. Tad, kad mēs to ietarpam kaut kāda skatuves valodā un par to runājam no skatuves, tad tas pārvēršas par kaut kādu metaforu, kas vienkārši iedarbojas uz cilvēku. Teātris šobrīd ir pēdējā humānā telpa, kur cilvēki var satikties, lai sajust to, ka mēs esam vienota cilts, kur spēja vienoties un kopīgi just domāt un pēc tam celties iet un darīt. Dzīva māksla. Tas notikums ir katru reizi vienreizēs un tieši tanī mirklī un tieši šeit. Un iespējams pat tāda situācija, ka mēs esam nostījušies vien to pašu izrādu dažādos laikos un tās ir bijusi dažādas izrādes. Māksla un teātris tā skaitā ir dzīves notikums, ar kuru salīdzināms nav absolūti pilnīgi nekas. Jo māksla ir izvēles dzīvošanas forma, un tā ir viena no skaistākajām. Un tām dēļ mums tajā būtu patīk. Tas mākslas notikums ir daudz lielāks bieži vien par dzīvi. Lai gan tas visu laiku atgriežas un ietiecas dzīvē un pats ir dzīves. Vislielāko triumfu Spēlmeņu naktī piedzīvoja režisoru Viestura Kairiša iestudējums Smīļas Dēls teātrī, saņemot Grand Prix lielo skatuves naglu kā gada izrādi, kā arī balvas Ievai Jurjānai un Viesturam Kairišam par kopdarbu, režijas un scenogrāfijas absolūtu saplūsmi, kā arī Ievai Segliņai par Raiņa lomu. Kultūrā aug cilvēks, cilvēks veido sabiedrību, sabiedrība veido valsti, bet man liekas, viss sākas ar kultūru iekšēju un ārēju. Es aizvien dziļāku jēgu. Man saskatu teātri, man tas aizvien vairāk patīk un jāsaka arī daudz vairāk dod un baro. Bet man tas process ir tik interesants, man ir tik svarīgi redzēt, ko cilvēki domā. Man liekas, tā ir tāda kaut kāda dzīvības sula. Un tiešām es domāju, ka teātris ir dzīves ar to, ka viņš ir šodien. Aneta Lesīte, Novis Burjāns, Latvijas televīzija.